Labdien! Mani sauc Agnes Ģērmane, esmu neatkarīgās Rīta avīžu žurnāliste, un šodien mēs turpinam iztaujāt Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras pensiju metodikas nodaļas vadītāju Baibu Felsbergu par pensijas jautājumiem. Labdien, Baiba! Labdien! Tad sāksim ar to, vai invalīdam ilgstoši slimojot ir tiesības saņemt gan invaliditātes, gan darba nespējas pabalstu, un cik ilgi? Tātad, ja cilvēks ir invaliditātes pensijas saņēmējs un turpina strādāt, ja, tādā gadījumā viņiem ir tie paši nosacījumi, kā jebkuram strādājušam attiecībā uz šo darba nespējas laikā slimības pabalstu saņemšanu. Tātad tie ir vispārējie nosacījumi un nekādas citas atšķirības nav. Nu, ja atgādinām tos vispārējās nosacījumus, tad tas ir, kad no 11. slimības dienas no Valsts sociālās apdrošināšanas aģentūras pie nosacījumiem, kas ir šī pabalsta saņemšanai, ir tiesības saņemt šo pabalstu, un viņi var turpināt saņemt, kā jau vispārējā kārtībā, 26 nedēļas, un tālāk jau šo pabalstu var saņemt tikai tad, ja to atzīst Valsts darba ekspertīzes komisija. Un vai gadījumā, ja tiek saņemta cita pilsonība, Latvijā maksātie nodokļi pensijai būs pieskaitīti šim citas valsts pensiju fondam, un ja jā, tad kādi dokumenti nepieciešami to formulēšanai? Tātad attiecībā uz pensijas kapitāla nodošanu šobrīd tādas situācijas mums, varētu teikt, ir ļoti retas, un tas ir saistīts tikai vienā gadījumā, kas ir ko nosaka Eiropas Savienības regula, un tas ir saistīts ar tiem, kas strādā Eiropas institūcijās. Nu, tie ir reti ļoti gadījumi, bet pārējos visos gadījumos katra valsts atbild par savu pensiju sistēmu, par savām iemaksām, saviem nodokļiem. Bet šobrīd, kā jau es teicu, ir arī tas, ka ir divpusēja līguma, kas nosaka, kādā veidā cilvēks var saņemt pensijai maksātu nodokli citā valstī. Un tāpat laikā ir arī šī Eiropas Savienības regula 883, kura nosaka arī, ka tie, kas strādājuši Eiropas Savienībā, ka katra valsts arī izskata tiesības uz pensiju pēc savas likumdošanas, un šie Eiropas Savienības regula koordinē visus šos nosacījumus, kādā veidā cilvēks var saņemt pensiju, ja viņš ir strādājis Eiropas Savienībā vai Eiropas ekonomikas zonas valstīs. Un vai var tikt pie priekšlaicīgas pensijas, ja ir 30 gadu darba stāžs un apgādībā tiek audzināts bērns invalīds? Tā tad varētu teikt, tā ir tāda iespēja aiziet pensijā ar atvieglotiem noteikumiem pie zināmiem nosacījumiem. Ja? Un tā tad šobrīd pašlaik šis vecums ir no 57 gada vecums, tātad 5 gadi pirms vispārējā pensionēšanās vecuma, kas mums šobrīd ir 62 gadi. Ja? Tātad gan tēvs, gan māte var pieprasīt šo pensiju pēc atvieglotiem noteikumiem, ja ir nemazāk kā 25 gadi apdrošināšanas stāžs, sasniegt šis minētais vecums, un nemazāk kā 8 gadus līdz 18 gadu vecumam ir izaudzināts bērns, kurš ir likumā noteiktā kārtībā atzīts par invalīdu. Ja, principā šis bērns ir aprūpēts. Tām personām, kas šo bērnu, teiksim, nav aprūpējuši un viņiem ir atņemtas vecāku tiesības, piemēram, tādām personām nav tiesības uz šādu pensiju. Tā kā katrā gadījumā tiek vērtēti tāda virkne nosacījumu, vai izpildās visi šie nosacījumi, un ja izpildās, tad tiesības uz pensiju ir agrāk, un tā ir vecuma pensija ar atvieglotiem noteikumiem, kas būtībā ir tāda pat kā vispārējā vecuma pensija, un viņi var saņemt pilnā apmērā. To nevar teikt, ka tā ir tā kā priekšlaicīgā pensija, kurai būtu kaut kāda atšķirīga izmaksas kārtība. Paldies par skaidrojumu. Un, ja vēlaties saņemt ekspertu viedokli uz kādu sasāpējušu jautājumu, raksti mums, tu jautā māja atbildi, skaties nrl.tv, un varbūt tieši tavs jautājums būs nākamais, uz kuru mēs radīsim atbildi. Uz tikšanos!